Nu, čau! Te Karīna. Paldies, ka tu arī šajā pavasarī esi pieslēgusies mūsu kārtējai iknedēļas epizodē Vairāk naudas kopā ar Karīnu Kulbergu. Šodien man ir sajūta, ka man ir gandrīz divas vieses. Viena no viesēm ir Maipuķītes, kuras noteikti jūs pamanīsiet arī ierakstā, jo viņas smaržo kā trakus un iedod mums tiešām to pavasara sajūtu. Bet, protams, man ir arī vēl viena brīnišķīga viese. Un par šo viesi man ir jāsaka tā, ka man šķiet, ka viņa apliecina to mazās Rīgas, mazās Latvijas burvību. Jo par šo viesi, protams, es pirms tam daudz zināju un dzirdēju un kaut kādā ziņā varbūt kautrējos un domāju, kā tas būs, kad es kaut kādu Karīnu viņai rakstīšu un prasīšu pievienoties manam raidījumam uz sarunu, bet tad pavisam nejauši es viņu satiku kopā, mums bija iespēja paskriet un pagatavoties Rīgas maratonam, un pēc tā maratona pie kakao glāzes mēs sākām runāt par naudu. Man likās, ka jau tā mazā saruniņa bija tik ārkārtīgi interesanta, ka jāmēģina un jāuzrunā viņu uz šo podcastu, un man par lielu laimi un ļoti lielu prieku viņa arī piekrita. Un tā ir Madara Mēra. Madara, čau! Čau, Karīna, un es esmu pagodināta pie tevis būt, un paldies par tavu podcastu. Tu runā par tik svarīgu lietu, kas ietekmē arī manu darbu, jo ja cilvēkiem ir stress par finansēm, nesapratni par finansēm, tas bieži rezultējas ar veselības izaicinājumiem, arī svāru, pārlieku lielu ēšanu, mazkustību un tā tālāk, tāpēc tu dari ļoti, ļoti svētu darbu, un es esmu priecīga un pagodināta šeit būt. Un bija brīnišķīgi ar tevi kopā izskriet. Tā harizma uzreiz, es jau tevi satiekot, sapratu, ir. Jā, cik jauki. Tas ir pilnīgi noteikti appusēji. Man jāsaka tā visām klausītājām, kuras varbūt ar tevi ir mazāk pazīstams, ka tu esi, tavas tēmas ir fitness, veselīgs uzturs, tu esi arī raidījuma izrāviens vadītāja, tā kā es domāju, vairākas no klausītājām būs tevi arī redzējuši šajā raidījumā. Un pirms ķeros klāt pie mūsu sarunas, man noteikti jāpasaka paldies Signet bankai par to, ka atbalsta šī raidieraksta tapšanu. Man gribās sākt ar tevi to sarunu, ar to tēmu, ka man šķiet tās līdzības, protams, fiziskajā veselībā un finanšu veselībā ir gana daudz. Bet pirms mēs ieejam tajās līdzībās, man gribās tev mazliet paprovocēt un pajautāt tev jautājumu. Es esmu droša, ka tava fiziskā veselība, ņemot vērā tavus regulāros treniņus un to, cik ļoti tu pieskati to, lai tavs fiziskais ķermenis ir veselīgs, kā iet ar tavu finanšu veselību un naudas veselību, un kā tu pati vērtētu, kādas ir tavas attiecības ar naudu? Jā, šis ir nākot pie tevis, man arī bija par to vēl vairāk jāpadomā, kādas ir tā mana sajūta pret naudu. Tas, ka tā jau no tāda 21 gada vecuma kopš es dzīvoju arī patstāvīgi ar savu vīru kopā, ka mēs sapratām, ka tas būs jāplāno, tas ir skaidrs, tas, ka mēs nākam no dažādiem tiem saucamajiem foniem, mums tie foni ir citi, tas arī tas ir iedevis savu kaut kādu lomu tajā, kā es redzu naudu, iespējams tajā, kā viņš redz naudu, tā strateģiskā kaut kāda veida domāšana un tas, bet tas, ka es zinu skaidri, kāpēc es gribu pelnīt naudu un vairāk naudas, tas, ka nauda manās acīs ir kā instruments, tas, ko es noteikti esmu ielikusi vienmēr sev tādu, ka es negribu nekad būt, ka man tajā aizberga stresa apakšējā daļā ir nauda un finanses, ka man ir jādomā vai ko kā būs. Tas, ka līdz tam ir bijis jāaug un jātiek, tas arī ir skaidrs, ka tu vienā brīdī saproti, ka tas nav kaut kas, ar ko tu piedzimsti šūpulī, par to ir jāmācās. Ja skolā mācītu vai tavs podcasts, vai ne, tagad palaistu kaut vai 12 klasniekam vidusskolai, tas būtu tik labi ekonomikā, ka tev tur māca par IKP un tādi, it kā forši ir, ka tos saproti, bet kā tev tas tā reāli tajā dzīvē tā kā palīdz. Tāpēc mana tā sajūta par naudu ir gadu gaitā, es neteiktu, ka mainījusies, bet nobriedusi. Tā kā tu esi tāds viegliprātīgs sākumā, vai ne, bet tad tu pamazām saproti, lai kaut kas notiktu, tev tam ir jāpieiet apzinātāk. Jā. Iedod mazu skicīti par to, tik brīnišķīgi pateici, kas, man liekas, ir absolūta taisnība par visiem mums, ka mums ir tie mūsu naudas foni. Kas bija tas tavs naudas fons? Kas bija tas, kā tu naudu piedzīvoji maziņa savā bērnībā, jaunībā? Jā, tas ir ļoti interesanti, jo es neteiktu, ka mēs augām, mēs esam 3 māsas, un man abi vecāki ir pedagogi, un es neteiktu, ka mēs augām tur pārticībā, jā.
Tomēr es nekad no saviem vecākiem nedzirdēju, mums nav naudas, vai ne, vai mēs to nevaram atļauties. Mani vecāki bija ļoti, un vēl joprojām ir, nu jau gan, kad es arī saprotu, ka viņiem nav tie 3 bērni jāuztur, tad viņi ceļo pa pasauli. Superīgi. Viņi beidzot var tikai baudīt un dzīvot. To gan es arī varbūt varētu teikt, ka es sapratu, ok, varbūt es negribu pagaidīt tik ilgi, es gribu piedzīvot, iespējams, arī vēl ātrāk. Bet tas, ka viņi ir ielikuši tādu apzinātību, viņi nekad nav izdarījuši radikālus lēmumus, teiksim, tur ņēmuši mājokļa kredītus, jo tas ļoti daudz notika cilvēkiem, un tad nāca krīze 2007. Gada, un tas diezgan daudz tika zaudēts. Viņiem bija padomdevēji, kas teica, vajag to darīt, bet viņi vienmēr tā, ka nē. Manam tētim tāds brīnišķīgs, tik atklāts sarunas par ģimeni. Nav man īstenībā, man liekas, bijuši līdz šim garīgi. Bet viņš vienmēr bija tā teicis, nu tā, ka tad, ja tur Āfrikā tu neatdod naudu, tev nocērt pirkstus. Ja tu aizņemi. Un man vienmēr tāds, nu tu tā kā aizņemties jau, nu to gan. Tas ir pēdējais, pirksti vajadzīgi. Jau pirksti vai nauda. Tomēr, nu jā, tie viņu lēmumi ir bijuši apzināti. Es vienmēr esmu apzinājusies to, ka fair biju, es neprasīšu, tāpēc, ka viņš maksā 100 latus. Kaut kādās tur nometnēs, kādus tagad es savu dēlu sūtu pa 250 eiro nedēļā. Es arī apzinājos, ka tas diez vai būs. Tomēr tā sajūta, ko arī mana mamma ir iedavusi, jo mēs ar viņu bijām mēnesi Amerikā, ka man bija 17 gadi. Nezinu, kā viņi to atļauj. To es viņai neesmu iznībā pajautājis. Pirmā reize būs zvans no studijas. Mamma, kā tur īsti bija. Bet mēs arī tajā laikā aizbraucām uz mēnesi uz Ameriku ar 1000 latiem. Tā, ka tas ir 30 dienas, vai ne, tad 1000 lati divatā, nu tā, tur skaidrs, ka tur mums mammas draudzene dzīvoja, un bija vēl, kur mēs palikām arī pie pazīstamiem, bet nu tāpat tas ir, un tev arī mums bija ļoti apzināties, kā tīņa un vecumā sapratu, mums ir jārēķina, vai ne, mēs gribam nopirkt, un tā, ka tev nav vairāk, tas nebija tas laiks, tu piezvani, pārskaiti man, vai ne. Tomēr ar visu to mamma man iedeva to sajūtu, ka, hei, nu re, kur ir Ņujorkā tā kafēnīca, kas tā griežās Times Square, tā lēnām griežās uz apli. Un tas brančs maksā tos $30. Un es saku, mums vēl bišķi jāpadzīvo kādu laiku, kā būs. Es saku, bet mātēr, kad mēs tagad šitā būsim divatā, te Ņujorkā, un viņi iedod to sajūtu, ka vajag baudīt, vajag sajust. Tā pašā laikā tev ir fonā tā apzinātā, vai ne, tā strateģiskā, ka tu kā netērē. Un to ļoti interesanti ir pārbaudīt šobrīd, tad, kad man aug dēls, kā es viņam atbildu un kādas ir tās sajūtas. Es, protams, negribu, lai viņam ir sajūta tur, ka tu tur visu laiku esi tāds, nu, latviešam tāds vārds knauzers vai ne, tu nekur tik krājas zeķē, mazums būs tur sliktas dienas pienāks, bet tā pašā laikā, ka tu nevari arī šķērdēties ar naudu. Un es viņam laiku pa laikam uzdod tā, kā tev liekas, dēliņ, mums ir daudz naudas ģimenē. Viņš, jā, tur tādi, jā, mēs esam bagāti. Saka, ok. Tad viņš saka, nopērkam šādu, tur vienu kaut kādu lietiņu, ko izdomā kaut kāds tur YouTubers, tādu skolā džekiem, tas, un visu laiku, vai ne? Kaut ko es redzu. Un tad arī tas, kā es viņam atbildu, mēs nevaram kaut ko ieraugi, tev kaut kas pavīd, un tad tas viss ir jāpēr. Tie no tevis pelna, un tu esi tērētājs. Kas tu gribi būt? Tāds tērētājs vai pelnītājs? Un tad tu pats ar viņu parunā un saproti, kur tas ir. Un tas ir nācis no tā fona. Vai to var mainīt? To var mainīt visdrīzākais, bet es domāju, ka ja man nebūtu šāds, tas fons būtu grūtāk. Jo ar vīru mums ir savādākas tās pieredzes, kas ir bijušas arī tas, kas ir tur krīzes laikā noticis ar biznesu un tā tālāk ģimenē. Un viņam ir mazliet, viņš ļoti, ļoti piesardzīgs. Viņam nekad nebūs tāds, klausies, kad mēs te vēl tā būsim. Viņš ir kā, Excels, tur viss padomā, es saprotu, man viņam jāiedod laiks padzīvot ar to ideju, par kaut kādiem lielākām investīcijām. Un tas arī ir jāciena. Vienkārši tajā brīdī, ka tev nav paranoja par naudu, bet tu neesi arī šķērdētājs, tērētājs. Jo man nekad nav tāds, kad es negribu skatīties kontā, cik tur būs. Es ļoti skaidri zinu, cik ir uzņēmumu kontos, cik ir manā kontā. Vīrs ļoti transparenti redz, mēs zinām viens otram, cik ir nauda. Tas vienīgais, ko es nezinu ģimenē, cik ir man dēla kraikasītē. Tā ir vienīgais. Jo tie YouTuberi var kaut ko ik pa laikam piedāvāt, ko bet tu tajā nezini. laikā, ka es saku, ok, tev ir sava nauda, es pa ģimenes budžetu neredzu, ko es šo pirkstu, tāpēc, ka tas ir, manuprāt, šobrīd liekas, tad viņš, tad ne. Un tad pastāsti, kā tad ir priekš tevis pašas tādā ikdienā tā kontrole, ka tu zini, ļoti forši un ļoti, man liekas, forši ieskicēja par to sarunu ar dēlu, bet kā tu pati par sevi
sevi zini, jo tie impulsi jau mums nāk visu laiku, vai ne? Nu, visu laiku mums gribās kaut ko tā kā liekas forši, un tu ļoti forši pateici, jā, atrast to foršo balansu, kur no vienas puses tu nesēdi tajā knauzarītī, kur tu visu laiku skaiti, varbūt pirkt lētāku solis vai lētāku pienu, no otras puses sev atļaut tos foršos dzīves piedzīvojumus, bet kā tīri praktiski, un tev nav jāsauc nekādas summas, protams, bet kā tīri praktiski tu to dari ikdienā, lai zinātu, ka tu neesi iekāpus vienā vai otrā grāvī. Kā tu domā par to, kam tu to naudu tērēsi? Nu, ir Excelis misters, kurā arī ir pārtikas budžets mēnesī, kurā ir izklaižu budžets, kas, protams, ir absolūti nomainījies, kāds tas ir bijis mums 21. gadā, tad, kad ir vēl, jo tas nav mainījies, tas sadalījums. Tad ir ziedošanas budžets, tas man ir ļoti liela tā loma manā dzīvē tam, ka es varu dot atpakaļ, un viena no lielākajiem gandarījumiem tas arī ir tas, kas man sagādā, kad es varu dot atpakaļ, kas arī sev uzlieku mērķus finansiālos, un vienmēr pajautāju, kāpēc man tas mērķis ir, un pirmajās vietās nāk tās, lai es varu tā kā dot atpakaļ. Tad ir, protams, visi tie mēneša izdevumi, kas ir dēla skola, kas privāta skola, kas maksā savu summu, vai ne, kas ir mašīna. Katrā ziņā visas tās lietas ir reāli, viņām ir Excelī savu vietu. Un tas, ko es daru pati savām rociņām, katru mēnesi es arī visas čekus, man ir visi čeki pār to, ko es esmu samaksājis visos pārtikas veikalos, visās kafejnīcās, kur mēs esam ēduši, par to visu man ir atskaits. Un es viņus visus arī rakstu, un es viņus visus arī kalkulēju kopā, kāda ir tā summa, jo tad tu vari sevi turēt tajās tajos grožos. Tas, kas ir viens, ko mēs pēdējos gados, ko es neesmu ņēmusi vērā, ko es tagad, starp citu, tikko noslēdzu pagājušo mēnesi, saprotu, hei, tas pārtikas budžets ir augstāks. Skaidrs, ka man ir svarīgi pirkt kvalitatīvu pārtiku, pērku bio, gan olas, vai ne, tur bio gāļu, lai es saprotu, ka bio buljonus, tas, ka tas mēdz būt dārgāk, bet ne obligāti, pusfabrikāti ienāk, tad tas arī varbūt, tas veselīgāks ēdiens nav obligāti dārgāks, ja mēs paskatāmies, ko mēs ēdam dienas beigās, bet pārtika ir palikusi dārgāk. Tāds kaut kāds viens brīdis, kur es sajūtu tā, kāpēc es tērēju par daudz, taču es nemetu ārā ēdienu, kur tā paliek, kāpēc mums ir ārā ēšana vairāk vai neienāk, bet es saprotu, ka lietas paliek dārgākas, un tad tas arī mums ir jāņem vērā, bet tā ļoti, diezgan skrupulozi, vienkārši matemātika. Tu ļoti forši iezīmēji to jautājumu, ko mēs esam, es teiktu, kopš pavasara ļoti aktīvi runājuši gan šajā podkastā, gan šī jaunas Instagram profilā, ka lielai daļai no mums tiešām tā pārtika ir tāds klusais, tāds klusā naudas sūce, jo šķiet, protams, tas ir, tā ir obligātais maksājums, bez tā mēs nekādi, bet no otras puses, tad, kad mēs savalkam lūdzu, katra, teiksim, to savu vai Excelīti, vai kāda izmanto kādus apus vai kāda raksta blociņā, kur to dara, bet ja mēs tā pa īstam paskatāmies tam aciņam acīs, mēs bieži saprotam, hei, tā pārtika mums paņem daudz vairāk nekā gribēts. Kas ir tā tava metode? Lūk, tu secini, klausies, man iet te jau baigi pār strīpai, vai tev tas ir viegli vai grūti tur kaut kādas izmaksas samazināt, pastāsti, ko tu dari, tad, ja tu tur ieraugi, ir baigi pa daudz madara, tā kā šitas ir aizgājis kaut kādos neceļos. Ko tu praktiski dari tajā brīdī? Jā, es uz nākamo mēnesi, tad pirms es dodos uz veikalu, es arī teorētiski tas jau ir, mums vajadzētu neiet tur lielākās iepirkšanās reizes kā reizi nedēļā, vai ne? Bet tas, pirmais, ko es dodu, ja tā ir noticis, es sev paprasu, kāpēc tā kā bija varbūt šādi, iespējams, es iegriezos tajā veikalā par bieži, bet tad es esmu tā ļoti sevi pasaudzēju un saku, hei, ar visu to, kas tev ir dzīvē jāizdara un jāpaspēj un jāatcerās visās kurpēs, kurās mums kā sievietē ir jāiekāpj, vai ne? Vēl tagad sev pārmest, klausies, pārtērēji, tur tagad viss. Tas, ko es daru, sev iedod tādu, nevis tādu neizdošanos, vai ne? Es padomāju, varbūt tur tiešām bija kur dēls arī dēls steikus tagad sācis ēst, vai ne? Tā tad līdz ar Man ir 2 pusauģi, zini ļoti labi šo sajūtu, jā. Jo viens bija tas brīdis, ka es sapratu, es pacelšu tās izmaksas, bet tāpēc, ka tas man rada pārāk lielu stresu un praktiski tas nav vairs reāli. Tev ir jāpaskatās, viņš ir 7-gadīgs džeks, kas nodarbojās ar 3 sporta veidiem, vai ne? Viņam tas nav vairs tur gluži ieēdīs, vai ne, tur tagad to, ko viņš ēda mazāks. Bet uz nākamo mēnesi es dodoties veikalā, saprotu, pirmkārt obligāti paskatos, kas man mājās ir,
Un tikai tad es eju un pērku kaut ko pa jaunam. Tev jau tur stāv tas jūras velšu iepakojums saldētavā, tu saproti, nu vēl tur paņemšu, ja kaut ko. Nē, tu apēdi to, kas tev ir. Tas ir viens no tādiem vispār, ko es ik pa laikam sev atgādinu tā, mēs apēdam visu, kas ir, tikai tad mēs pērkam. Un vakar bija brīnišķīgs tas brīdis, ka tu zini, ka that's when you know you made it, ka tu zini, ka tev ir izdevies dzīvē, kad dēlam pēc karatē nodarbības, jo viņš jau to dzird, to man penterēšanu visu laiku, jā. Un pēc karatē nodarbības bija gara arī diena, un man bija vakar cēliens vēl ar online paredzēts, un es saku, Dēliņ, iebrauc un paēst, kur tur es to sev lasīju, tur tā viena tā kafejnīca Rīgā, tur ir lasis ar kvīnoju salātiem. Es saku, iebrauc un tur paēst. Viņš saka, nē, man tā mājās, man ir frikadeļu zupa un steiks, aizbrauc un mājās tās. Es zinu perfekti šo sajūtu. Man tā arī ir bijis tieši man pilnīgi skudriņas pārskrēja par kalniem. Es atceros, man arī bija viena kaut kāda garā pastaiga ar bērniem. Un likās, tāds sagurums, un tu zini, vēl būs jābrauc uz mājām, un visiem iestāsies tas gribulītis un tas neķulītis, un liekas, iesim, un ir kaut kādā kafejnīca pēc tās pastaigu takas, un mēs ieejam iekšā, un mēs sākam skatīt, mēs apsēžamies jau pie galda, mēs sākam skatīties to menu, un tu saproti, viņi ir diezgan dārga, un nav tā, ka tur ir kaut kas tāds, wow, ka tik ļoti gribētos. Un tad, kad tie ir tie dēli, kas saka, zini, mamma, bet īstenībā mums mājās ir ko ēst. Tā kā varbūt braucam, ceļamies un braucam. Un tad liekas, tā kā tu saki, I made it. No otras puses, protams, tev ir tas iekšējais, mēs jau apsēdāmies visu, un kā tas būs. Bet te ir tik svarīgi arī tieši tas message, ko tu nodod. Tu nevari, tā kā tu saki, visu laiku tā kā stāstīt vienu, un tad pēc tam pati teikt, nē, štrūds kaut kā sajies, ja. Bet tā sajūta ir forša, un man liekas, ka tas jau vispār tas brīnišķīgais ir tiem bērniem, kad ir tas jaunais vecums, ka tev liekas, tas stāst, un vispār nesaprot, vai kāds klausās, vai kāds dzird. Un vienā brīdī tu ieraugi, hei, viņi ļoti labi, tie paradumi tur ļoti labi izveidojās. Jā, un tas citreiz, es saprotu, 2-3 gadus es to teicu. Jā. Un tas arī ļoti labs tāds vispār kaut kāda progresa un kaut kādu lietu notikumu, tas periods, kurā mēs saprotam vajadzīgs laiks. Un vienmēr ar bērniem to vislabāk, es saprotu, tu saproti vajadzīgs laiks, lai kaut kas tā kā notiktu. Tajā visā, ko tu apraksti, ir tāda, man liekas, ļoti liela disciplīna, ļoti liela apzinātība. Vai tev tā ir bijis vienmēr, vai tomēr arī tev ir gadījies kāds tas naudas nonulēšanās vai pagrieziena punkts, kur kaut kas nesaiet tā, un vai tu no tiem esi ar kaut ko paņēmusi, mācījusies, ieguvusi? Jā, redz, tad, kad mēs, principā no tāda agra vecuma mēs sākām arī ar vīru strādāt un diezgan to uzkrājumu arī veidojām. Un tad, kad jūs esat 2 tādi jauni to uzkrājumu liekat, tad jau tā diezgan easy, vai ne? Mēs arī abi strādājām labi apmaksātus darbus, tā laikā, cik tas bija labi, bet tā laikā droši vien tas bija labi, tev ir apdrošināšana, degviela, tā kā viss, mīra pēc aukiem, kā saka, vai ne? Bet pēc Dēliņa piedzimšanas, tad, kad es gadu biju dekrētā, es diezgan skaidri arī tā sapratu, ka, es neesmu pārliecināta, vai tas, kā es tā kā iepriekš dzīvoju, vai tas ir tas mans tāds piepildījums. Un vienmēr jau tad likās, ka būs kaut kāds tas brīdis, ka kāds tev varbūt atnāks aiz tās rokas, paņems un teiks, tev nav šī dzīve, tev tā kā savādāk jādzīvo. Un tad tu saproti, neviens nenāks, tā kā nebūs neviens, kurš tevi tā kā izglābs šajā brīdī. Un tas dēla periods, ka es esmu pie vietas, es arī studēju uzturā zinātni tajā laikā. Daudz bija kustības, man liekas, pārstaigājot tur tajā augstajā laikā. Tad tur vienīgais, ko dari, klausies podkāstus, audio grāmatas vienkārši 100 stundas. Tā tava pašizaugsme, un atgriežoties birojā, es sapratu, ka nevar būt. Nē, šis nebūs tas, kā es dzīvošu. Tieši uz to laiku apmēram arī izdega mans vīrs, ka viņš strādāja savā darbā, tā, ka tiešām tā izdegšana bija tā, kā mēs varētu iedomāties, kad knapi no gultas cilvēks var piecelties, analīzes, viss ir kā kārtībā, bet principā viņš ir izdegs. Ir pilnīgi out, jā. Un arī tad es viņam teicu, viss stop, es jau zinu, kā apgarot, tā arī viss saprot, ka nē, stop, šī nav tā dzīve, nebūs vēl viena, mēs visi tev rekur augu bērns, tā ka mēs nevaram tā darīt, un es neiešu uz biroju 9 stundas sēdēt pilnīgi izsūktu enerģiju, atnākot mājās, kāpēc tad es viņu radīju, jā. Un mums bija veikts diezgan liels tas uzkrājums, un sākās tieši Covid, jo mēs aizgājām abi divi prom.
man liekas, ka kaut kādā februārī un martā, ja es nemaldos, Kas tajā pa gadā laika sākās sakritība. Covid. Jā, Nu. un pandēmija. Un viss, Jā. mans vīrs jau gan bija starā, viņš, ak, Dievs, neviens nav jāstiek, Jā. nekur nav jābrauc. Viņam Jā. tajā atkopšanās periodam Tas bija ļoti ideāli, labi, jā. Mēs pie jūras, vēl jūrmalā dzīvojām. Jā. Tas bija, vienkārši tas, Jā. ka viņš varēja tā nonulēties, tas bija brīnišķīgi. Bet tas, ka mēs dzīvojām uz tā savu uzkrājumu, tas arī skaidrs, jo mēs sākām būvēt savu biznesu. Protams, biznesā sākumā ir tikai investīcijas. Tur tev nav tā, ka tev tur baigi jānāk atpakaļ. Protams. Un tie ienākumi pārsvarā bija no manis, ka es kā treneris strādāju, vai bija kaut kāds tajā laikā, ka tu sevi attīsti, savu to zīmolu, cik tevi tur iepazīst, kur tu kā. Bet tāpat, protams, ka tie izdevumi pārsniedz tos ienākumus, kas nāca tā kā no manis tikai. Bet tā kā bija tas uzkrājums, mums arī tajā laikā bija investors, manai pirmajai grāmatai mana māsa, un tas arī iespējams spēlē lielu lomu, ka man ir tā sajūta, man nekad nav sajūta, ka ja nu kas būtu, šobrīd gan jau tā finansu stāvoklis ir tāds uzlikts, ka skaidrs, ka mums tas tie 3 mēneši tādi tie, kas vienmēr ir, drošības pilventiņš ir, ka tu zini visi izdevumi, kas būtu tie stāviet, tur iet uzkrājums, tur iet tā kā investīcija biznesā, kas ir citreiz tā kā caurā katlā, vai ne, šis tā kā nesagāja, tā nekas tur mēģināsim citādāk. Aizgājuši viss kārtībā. Bet arī tam prātam ir jānobriest. Es noteikti, ka nebija gatava tur ne pirms 5, ne pirms 10 gadiem. Šobrīd, kad tas prāts ir gatavs dot laiku, investēt un pazaudēt, vai es nesaku pazaudēt, ieguldīt to naudu. Bet tas, ka tajā laikā tu zini, ka tev ir māsa, kura ir absolūts vienkārši finanšu monstrs, ir ļoti finansiāli gudra, un arī vīrs viņai ir, un viņi ir tas sava veida, tas pilvens, ja tā varētu teikt, ka tu zini, ka, ja kas, nav tā, ka es to bieži izmantoju, bet grāmatā viņa pirmajā investēja ar tādu arī, rekur, tu tās atdošanas, kad tu atdosi, tad tu atdosi, Arī šobrīd tie ir mani vecāki, ka es zinu, ka, ja nu kas, tad man ir vecāki, uz kuriem paļauties, un es domāju, ka tas ar cilvēkam spēlē lomu, ka tu neesi viens. Ka tu saproti, es izdarīšu, bet ja nu kas, tev ir vēl kāds. Jā. Un es ļoti gribu to iedot arī savam dēlam, ka viņš vienmēr zina, ka tev pašam pa dzīvi ir jāiet un jādara, bet nav tā, ka tu esi viens. Bet aizpildot jau galīgi prom par to tēmu, ka tas pagrieziena punkts bija tajā brīdī, kad tev tā nauda sāk it kā beigties, un tur ar tā strateģiski atskatoties, tur bija vairāk apzinātāk jāpieiet plānošanā, ka tu saproti, ka tev vienā brīdī tu vari investēt, tu vari aizņemties. Mēs ļoti ātri arī atdevām māsai to grāmatas naudu. Mēs varējām viņu neatdot tik ātri, jo kaut kāds tas mazais periods bija, tā kā vīrs to sauc. Māsa jau tos pirkstus nenocirst. Jā, es jau viņai arī jādod. Viņas ir, ko tu tā kā iesprings? Un pēc tam, tur, protams, ir tas vīra faktors, lai arī mēs esam 20 gadus kopā un viņam tā kā brālis un viss, bet tu nevari tomēr ar tajā laikā, ka tu gribi pēc iespējas ātrāk. Ja man ir tā nogriezies pirkstus, viņam aizņemšanās vispār ir, ka liekas, tev visa roka, tu dzīvo zem tilta, viss ir slikti. Tā. Bet tie kaut kādi lēmumi, kuros tu sevi noliec, ka tu vari tā, viņš to sauc par nodriftot, ka mēs tā kā diezgan nodriftojām ar to budžetu, kurā tu saproti, šeit teorētiski ir bijuši vienmēr, ka tu izdomā un tas projekts aiziet, ir bijuši, kas neaiziet, bet vienmēr ir plāns B, plāns C. Mums ir bijis, šis ir plāns A, šis plāns B, šis plāns C. Un tad tie momenti kaut kāds, pat es teiktu, ka man liekas, ka gads vismaz bija tajā visā, kurā tu saproti, ka jūs visu laiku tā driftojat pa to budžetu, jo, lai tas biznes attīstītos, tev viņai ir jāiegulda. Protams, es to daudz darīju satura kontekstā, kas ir satura mārketings, es kā speciālists. Vīram ir kolosāla spēja cenas noteikt, ka viņš nekādā gadījumā šis ir par maz, un es viņam vienmēr saku, kā es tādu, es taču nevaru tādu. Kur vispār Amerikā tas maksā tik, un šeit pieliec klāt savu koeficientu, savu koeficientu, taču nekas ne. Tas ir koeficients, viņš tā kā tik ļoti spēja tev iedod to pārliecību, vai ne? Un tas arī ir tik svarīgi, ka mums blakus ir kāds, kurš saka, ka es vēl viņam nesen arī teicu, ka pats tas varbūt pārāk daudz tas būs angliski, es zinu, ka nepatīk cilvēkiem, bet es saku, ka maybe I have to be less me. Viņš tā pilnīgi mierīgi, you have to be more. Jā. Tad tieši tā. Bet man ir izstāsti, man liekas, ka šis ir ārkārtīgi interesants moments, kurā
tas fons, kurā tu saki, jūs abi strādājat algotus, labus darbus, kur mēs tā kā redzam, zini, tur viss tas paredzamais, tur X datumā, 5. datumā būs alga, lūk, ir viss apdrošināšanas, tur viss ir tādā sviestiņā un krēmiņā. Tad ir šis lielais lēmums par to pagriezienu, kas interesanti, ka jums sakrīt vēl pie tam kopā. Tā kā sanāk nepaliek neviens, kas var būt tāds ar to vismaz varbūt man ne līdz galam tas darbs patīk, bet es tā kā esmu tā drošības, tā boja vai tā osta, ja. Kā tādā brīdī, ko tu esi arī sapratusi, varbūt tādā attiecību kontekstā runājot, lūk, par šo naudu, ja? Kā navigēt to tēmu, jo viņi tomēr ir ļoti, kaut kādos brīžos sāpīgi, tāda emocionāli, un īpaši tad, ja tu piedzīvo, teiksim, tiešām to sajūtu, viss ir tā super stabili, un pēkšņi tev tas pamatiņš ir ārā, un viss ir jābūvē no jauna. Kas būtu tādi tavi, varbūt tādi tie secinājumi, kas jums ļāva noturēt to balansu, to mieru, lai visi kaut kādā brīdī nesastrīdās, jo, kā tu teici, ļoti loģiski, vienam nepatīk aizņemties, otram nepatīk, arī mazāk, bet, tomēr arī nepatīk, ir tātad šie izdevumi. Kas būtu tā tava, tas labais padoms par to, neatkarīgi, vai tas ir stresa moments, vai pat nav stresa moments, kā to naudas sarunu arī tādās partnerattiecībās atvērt, lai nav tā, ka visi ir baigajā stresā un ka tā vispār tēma, par ko nevar runāt bez pilnīgas sastrīdēšanās. Jā, tās kaut kādas tās sākotnējās tēmas ir pat bijuši tie momenti, kuros mums gan ir, mēs ļoti mierīgi vienmēr runājam, ka mums citreiz tā kā attiecībās ir jāstrīdās. Tad nav labi, bet mēs tiešām ļoti minimāli, tā kā mums ir strīds, bet tas nav strīds, tā ir vienkārši tā kā saruna, vai tur kaut kā mēs tur tagad nerunājam viens ar otru, vai kaut kādas emocijas, tā kā es nekad, man liekas, nepieslēdzu emocijas. Man gan ir teiks, tu esi tā kā robots, ka ar mani nav iespējams baigi sastrīdēties, vai ka es nedošu tur tās emocijas. Vienkārši man liekas, ka tam nav jēgas tērēt savus resursus, līdz ar to mēs kaut kā balansējam tajā. Bet tā saruna, protams, ir bijis viens moments, kurā es saku, man šķiet, ka mēs viņu nevaram savā starpā izrunāt, jo atkārtot iespējams ir bailes par kaut kādu to, kas notiks, kaut kas ir bijis tur vai pagātnē vai kā. Ne mūsu attiecībās, un tad tu saproti, šis nav tā kā par mani, un mēs nevaram viņu izrunāt. Es ar tevi, tāpēc, ka tas nav mūsu jautājums. Un ko darīt? Tas, ko es vienmēr esmu ierosinājusi, ka ir jāparunājas ar kādu citu, un tas ir bijis nevis tāds, tev ir problēma. Es esmu arī teikusi, es varu arī iet runāt, un labprāt jāparunājas ar kādu citu, kā mums šo sarunu veikt. Viņas nav bijušas tādas augstos toņos, bet tas pārsvarā ir nācis no tā, ka es saku, hei, mums varētu saplānot kaut kādu ceļojumu. Un tas ir bijis tas kaut kāds tās sarkanais karoks, kurā... Bet, un es arī esmu viņam tad pie pēdējās sarunas, ka es sapratu, es domāju, tad vajag lielāku drošības pilvenu, vēl lielāku drošības pilvenu. Tas viņam teica, cik lielam ir jābūt šim drošības pilvenam, ka šis tevi netrigerē. Un tas viņam pašam tā atvēra arī tādu, ka jā, varbūt nav tāda cipari, man tāpat tas kaut kādā veidā visu laiku būs tā baila. Tā baila, tā sajūta. Un, protams, ka kaut kādas ir bijušas reizes, kas arī saku, ka tā sajūta, ka tu esi vīrietis, tev ir jāpelna. Tas, ko es vienmēr esmu arī teikusi, ka man nav svarīgi, ka man nodrošina kāds vai mani kāds aizved ceļojumā. Man ir svarīgi, lai cilvēks ir vesels, un tas arī tā, ka mēs aizgājām abi divi prom no darba, un es viņam teicu, viss šajā brīdī man liekas, ka tev ir jāizkāpj, tāpēc, ka man primāri ir, lai viņš ir vesels un laimīgs, nevis izdedzis, sarkanām tur acīm izkrituši seju, man neliekas, ka tā ir laime. Un tā kā mēs esam šobrīd bieži arī runājuši, jo, protams, tie izdevumi, tas, kur mēs esam izvēlējušies dzīvot, meža parkā māja, dēlam privāta skola, tie izdevumi ir lieli, bet es esmu arī vienmēr teikusi, ka es nevaru iedomāties šobrīd kaut kā savādāk, ka mums ir vienkārši tas ir jāsaprot, kā mums sarunāties, kā mums nodrošināt tos mūsu ienākumus tādi, kādi viņi ir, jo tas dod man to tā kā drošības sajūtu, ka viņš ir vesels fiziski, vai ne, ka dēlam ir nodrošināta laba izglītība, un tās ir tās, kuras mēs uz vienas lapas arī esam, jo mēs esam runājuši, ja mēs to noņemtu nost. Principā tādi divi ļoti lieli ceļojumi gadā mierīgi mums ienāk. Bet vai es gribu aizbraukt 2 lielos ceļojumos, un tas būtu 2 nedēļas gadā, vai es gribu dzīvot visu gadu ar to sajūtu, ka īstenībā šādi es jūtos tā kā laimīgi. Tā kā lielākoties tas ir bijis, tās sarunas ir nākuši no tāda, ka es esmu viņam teikusi, man ir ļoti svarīgi, ka tu esi laimīgs, ka tu esi mierīgs, vai es esmu arī teikusi, kā es varu savādāk, tev varbūt to pateikt vai ierosināt. Tas nav bijis, ka es saku, tagad šodien mēs braucam uz mēnesi uz
Ameriku ceļojumā vienkārši lafā. Jā. Jo viņa prātā viņš uzreiz rēķina, viņam uzreiz tas ir savādāk. Jā. Un tās ir bijušas. Es ļoti varu paspogļoties ar to, man liekas, ka ar tava vīra sajūtām, jo es bieži vien arī sevi pieķeru tajā, ka man liekas, ka man ir ļoti viegli atlikt, ļoti viegli uzkrāt, ļoti viegli to naudiņu aizsūtīt ieguldījumiem, viņu sainvestēt, bet ļoti grūti tērēt uz kaut kādām šīm dzīves pieredzēm. Un bieži vien šī saruna, ko tu tik labi ieskicēji, cik tad tur ir jābūt, lai tu varētu aizbraukt tajā ceļojumā. Es īstenībā sevi tajā situācijā ļoti atpazīstu un forši, ka tu iedod šos te skatus un šos te padomus, kā jūs savstarpēji par to runājat, jo patiešām tas jau droši vien nav par tādu vienu finanšu ciparu, bet tiešām par šo te, to mindsetu, to fonu, no kura mēs katrs nākam, un kurš reizēm arī tev pašam ir tā kā godīgi sakot ar āmuru pa galvu sev jāierauga, jo tu tur dzīvo tajā un tev liekas, nē, es vēl nav pietiekami droši. Un tad ir pagājuši tik un tik gadi, un tu saproti, bet es īstenībā manā gadījumā viens no tādiem lielajiem pagrieziena punktiem tajā domāšanā bija tas, ka es saprotu, ak, Dievs, bet mani bērni jau ir tik lieli, man ir palikuši tik maz gadi, kad es ar viņiem, kad viņi droši vien gribētu ar mani vēl kopā, piemēram, kaut kur ceļot un kaut ko piedzīvot un izdarīt. Un ka tas vairs nav tā, padomāšu vēl tik daudz sakrāšu tā, lai es justos tur pilnīgā kaut kādā iedomu komfortā un tikai tad darīšu, kur pretīm tomēr tā kā mazliet griezt tajās vērtībās. Man ļoti patīk tas, ko tu iezīmēji, uzdot sev to godīgo jautājumu un cerams, ka tas tajā pārī sakrīt. Kas tad ir tā dzīve, ko gribas piedzīvot? Lūk, tie 2 milzīgi dārgie luxury, tur kaut kādi ceļojuma gadā. Un tas ir ok, ka kādam varbūt arī tas būs tas mērķis. Jā. Un kādam atkal varbūt ir tā kā forša tā ikdiena, kas varbūt šobrīd ir gana dārga, bet tad piedzīvot to katru reizi. Man gribās tev arī pajautāt, vai tu vai jūs vienalga kā ģimene, vai tu pati esi sapratusi, kas tev ir tās vietas, kur tev ir super viegli ietaupīt, kur tev nesāp par to, ka tu netērē daudz, piemēram. Jā, man ir, es neesmu tādā fast fashion, man tāda, es neesmu kā iepirkties. Man īstenībā iepirkties liekas vispār tas tik ilgi un tik tā, kad man liekas, ieja pastošas krekliņš mans izmērs, man vajag jau un krekliņus var nopirkt, tā kā man arī teiks, ka tev droši vien pilns ar sporta apģērbiem. Es pat teiktu, ka tā nav tā baigi. Man ir tās vienas bikses, kuras es saprotu, ok, viņas jau tādas, tā kā arī atkal kā man sensis, viņš savām vienām džinsām 20 gadus strādā, labas džinsas nopērts, 20 gadus strādā savām džinsām. Un man ir svarīgi, ka viņas ir kvalitatīvas, protams, tad, kad tu paliec jau vecāks, iespējams, vai nobriest tas prāts, te uzreiz arī svarīgi, ok, kādā veidā viņš tur tiek ražots, vai ne, kāds tur zīmols aizmugurē stāv, tāpēc, teiksim, American Eagle, tāda džinsu jaka, man bija baigi jāparunājās, tur kāds tur īsti tās zīmola vērtības, jā, vai viņš atbilst vai neatbilst. Tu sāc tā izvērtēt, bet jā, uz apģērbu kurpēm tas ir absolūti vispār nav mans soma, man vispār ir vienkārši viena sporta soma. Ja man ir jāiet kaut kādu tādu pasākumu, kurā prasītos citas somiņas, pat īstenībā citreiz ar tādu baltu skaudību skatot, te var ļoti skaists somas, domāju, kaut man tā gribētu, kaut es varētu nopirkt, piemēram, labi, jo, ja es pērku lietas, man ir tā kā kvalitatīvas, ja tās sporta lietas vai kas, es tā gribētu kvalitatīvu, tādu skaistu somiņu, kur es viņu vilkšu, vai arī, ja man ir kaut kur jāiet, es eju sev to telefonu rokā, vai man ir pat liekas, ka jau šī sporta somiņa sajies, jā, bet tur es varu absolūti nepamanīt, pat, ka es saprotu. Es ar šo jau staigāju, cik ilgi. Tas ir tas, kuras noteikti varu mierīgi ietaupīt, tā kā es nelietu alkoholu un neballējos vispār super izdevīgi. Ne? Tās ballītes notiek pilnīgi savādākas. Tas ir tas, kur es netērēju naudu. Jā, principā man ir sev sakts, tāds ļoti tāda vienkārša sieviete. Man nav rotaslietas, redz, man nekā nav virsū. Es nepērku rotaslietas, man nav jādara. Es domāju, kāds nabaga vīrs citreiz var uz operu. Man var tāds. Pat arī bija viens moments, ka mums bija tik transparents tas budžets, ka es viņam saku, es negribu tik ļoti zināt, jo es redzu, tu man reku nopirkt tās rozes, es saprotu, cik viņas maksāja un no kura budžeta tas aizgāja, vai ne? Bet tāda ļoti vienkārši pārsteidzams cilvēks man var uzrakstīt kartiņu, es esmu priecīgi. Nu, tā. Tas ļoti skaisti. Un tas ir, es domāju, ka par to mēs
mēs diezgan daudz arī šeit esam podkāstā runājuši, cik svarīgi ir sev zināt tās vērtību jomas, par kurām tu esi gatava tērēt. Tu zini, ka tas varbūt šajā posmā dzīvē maksā gana daudz, nezinu, piemēram, bērnu izglītība, ja, kur pretī tu vari pilnīgi brīvi braukt, varbūt ne ar jaunākās klases auto, vai nepirkt visu laiku jaunu somiņu fast fashionā vai slow fashionā vai vienalga, kurā jomā. Un starp citu, protams, nav nekāda baigā viena pareizā. Katram būs kaut kāds savs, kas viņam pareizais. Lielākoties vienkārši droši vien tā sapratne par to, ka tas priekš mums katrs nevar būt pilnīgi viss, kas tev ir svarīgs. Jo visticamāk, kaut kādas jomas ir tās, ko tu esi paķērus tā, lai sociāli salīdzinātos ar kādu, un parasti viņas tomēr līdz galam nav tavas un neaiziet. Labi, tagad man ļoti gribās zināt, kā tu domā par uzkrājumiem. Vai tu domā par to, ka tev ir kaut kādi konkrēti mērķi, vai tu vienkārši esi savā regulārajā budžetā pateikusi, es tur atlikšu tādu summu vai tādu procentu vai vēl kaut ko, kā tu veido šo gan drošības spilvenu, gan citus varbūt uzkrājumus, tos principus vairāk, protams, ne summas. Jā, pirms tā es gribu ātri pieminēt par to iepriekšējo, jo man liekas, tas arī ar to dzīvesveidu ļoti sajiet par naudu un tādu tērēšanu. Es noteikti vienmēr sev pajautāju, vai es tagad to gribu kaut ko nopirkt, lai labāk justos, vai tā nauda ir kaut kāds plāksterīgs, un tā ir tā kā atkarība. Un es ļoti turu sevi prom no kaut kādām, piemēram, ka ēdiens paliek, vai grūta dienas, reku to es nopērku, lai es it kā justos labāk, vai ne? Vai ja es to naudu iztērēju šeit, bet nevis tāpēc, ka forši es aizēju uz spā, vai es aizbraucu tāpēc, ka es labi jūtos, bet ka man ir tāds ātrais, tā kā, vienkārši kā narkomāns ielaiž vēniņā. Bet ko tu ar sevi tajā brīdī dari? Tāpēc, ka es domāju, par to mēs arī šeit esam super daudz runājuši, ka lielākoties jau te pārtēriņi un te impulsi tieši no tā arī nāk, ka tu godīgi sakot, tieši tā kā tu teici, mēs kā sievietes esam par tik daudz ko atbildīgas dzīvē, un visu laiku ir tas skrējiens, ka tu viņu tiešām vienkārši gribi, kā to plāksteri, esmu piekusus, man ir miljonus darbu jādara, nopirkšu es to 100 krekliņu, vai man viņu vajag vai nevajag, un, protams, pēc pusstundas tu esi tikpat nogurus, tev vienkārši vēl izmaksas par krekliņu, ko tu nākamajā rītā saproti, ka tu nevilksi. Ja? Bet kas ir tas, tu pajautā sev to jautājumu, un ko tu izdari, ja tu saproti, tas izskatās pēc tā plākstera pirkuma, kā tu savādāk aizlīmē to, to brūcīti vai to nobrāzumu vai to sajūtu? Ir superīga lieta, un es to visiem iesaku, Lūdzu šo atkarību uzņemam. Sports. Un kustība bāc. Likās mums kaut kas zāds, mums kaut kāds foršāks. Bet absolūti tas ir, ja tās ir atkarības, sports arī var būt kā atkarība, bet tu dabū to dopamīnu no sporta, tu neļauj sev uzkrāties tam, tā krūzīte pilnīgi tukša, lai viņa nav nevienā brīdī. Ja viņa jau tuvojās tam tukšuma, momentam, tad es ar sev vienmēr es kļūstu kaut kāda vai emocionālāka, vai man liekas, es uztveru lietas kaut kā man tur visas pasaules vēl 3 reizes vairāk un gribas tikai sev dēliņu samīļot, tu esi tā kā pārstimulēta ar visu un nevis tagad, meklēšu, kā sevi tagad, tur tagad palutināt, kā man viss jādara dzīvē vai ne un tā. Vai viss jānopērk? Viss jānopērk, bet tas vienkārši sports ir kā ikdienas rutīna un tad tu sevi nenoved tā kā līdz tam. Bet es gribētu katram noteikti novēlēt atrast, kas ir tas, kas mūs tā kā iztukšo, un vai tas ir uz dienas bāzes, katru dienu es pabeidzu ar tādu, kad šito dienu es izdzīvoju, ja? Bet tu dzīvo un tu iedod sevi, kas sev tā kā piepildu un papildu, lai nebūtu tā, ka tā nauda ir kā, viņa tā kā tukšā katlā arī krīt, tāpēc, ka es visu laiku kaut ko lāpu ciet. Un principā jau tā mēs jau lāpam, ja ne tikai nopirku kur to lietu, bet mēs tērējam naudu citās visās. Tur alkohols vai ne, tur cigaretes, viss, tur saldumi, un tas jau var maksā ļoti daudz. Tāpēc tam aizbergam vienmēr, kas arī ar cilvēkiem strādāja, ka es runāju arī par šo stresu un to 6 dimensiju labklājību, no kurā es ir iekšā gan fiziskais, emocionālais, mentālais, vides aspekts, eksistenciālais un bija arī 6, kas visi savstarpēji. Varbūt tā nauda tur bija tomēr. Tā nauda mums iet klāt gan pie tā pašā vides, kurā mēs esam, kā mēs viņu tā kā vai pelnam, kur mēs viņu tērējam, bet pie tā aizberga, kas mums apakšā pie tā stresa tur ir tas finansiālais vienmēr, un es pat viņu esmu kā vienu no pirmajiem ielikuši. Mums visu laiku fonā ir tās finansiskā stress, un plus mēs to lāpam tērējot naudu, tas vispār ir tā kā, vai ne, mēs tā kā skrienam par cienu. Vienā brīdī pateikt sev, stop, tā kā nokontrolēt to dzīvi, nevis tā dzīve kontrolē tevi. Un to es sev vienmēr lieku par jebkuru lietu, ka vai šis tagad sāks kontrolēt mani, vai es tomēr turēšu kontroli par savu dzīvi. Kādam tas varētu likties kāds kontrolfrīks.
Man tas neliekas kā kontrola frīks, man tā liekas tāda stabila esība, un tas nav arī garlaicīgi, ja varētu līdz garlaicīgi dzīve tik sporto, netērē, jā, naudu un ko, bet tā dzīve var būt ļoti mežonīga, ļoti kaislīga, ļoti, tu viņu vari garšīgi baudīt, bet mums varbūt liekas, ka tas ir garlaicīgi. Es pat gudīgi nezinu, varbūt kāds var uzrakstīt komentārā, kāpēc liekas, ka netērē, nedzerot alkoholu, dzīvojot kaut kā plānoti, tas ir uzreiz garlaicīgi. Es domāju, ka tas ir tas jocīgais paradoks, jo es tev absolūti piekrītu tajā, ka tad, ja tev ir ap tādām galvenajām dzīves jomām forša laba disciplīna, tad, manuprāt, viņa aizved pie brīvības. Un tas liekas ļoti paradoxāli, jo šķiet tā, brīvība, tas taču ir tā kā, es tur modīšos 12 un tad iešu vannā, un tad varbūt tur sanāks aiziet uz darbu vai nesaies. Un kaut kā pārlikt to domu, un lielākoties tajā dzīvesveidā ir ļoti grūti dabūt patiesībā to mieru un to sajūtu, ka tu par sevi tā pa īstam esi parūpējies. Jā, un tas jocīgais otrais paradoks, ka savukārt tajā brīdī, ka tu tās kaut kādas lietas tajā disciplīnā saliec, un tās ir tās, kas tev var iedot to brīvību pēc tam, tas ir arī bijis priekš manis tāds milzīgs, tas mindset, tā izmaiņa. Es gan vienmēr jāatzīst, ka es pat arī esmu tāda ļoti liela plānotāja, disciplīna ir mana draudzene. Es zinu, ka tikai tas ir veids, kā es varu savu to dzīvi sakārtot uz tiem noteikumiem, ko es gribu, bet es tev piekrītu, tur ir kaut kāds paradoks tajā, ka viņš šķietam liekas garlaicīgs, bet forši, ka tā brīvības sajūta vai tā drošības sajūta, kas arī ir, es domāju, naudas tā galvenā funkcija, ja viņi tev to var iedot. Un par to runājot, es atgriežos pie savu uzkrājumu jautājumu, jo tas ir tieši par to pašu, ka it kā liekas, garlaicīgi, priekš kam es aiziešu, iztērēšu šodien 5 ballītēs vai, es nezinu, retrītos vai vēl kaut kur to naudu, priekš kam man viņu uzkrāt, un tas arī ir par šo drošības brīvības sajūtu. Kā tu to dari? Jā, jo sākotnēji, ka mēs uzkrājām tajos 20 gados, mēs krājām kaut kam, it kā mēs krājām uzkrājuma budžets, cik tie procenti, man liekas, tur bija tie tā 10-20% gāja uzkrājumā, un tad mēs aizbraucām uz Ameriku abi divi par to visu naudu, Atkal tad tev atjaunājās, un tad mēs vēlreiz aizbraucām uz Ameriku, un tu viņus laik tērē. Varbūt arī tajā brīdī, tad, kad bērns piedzimst, tad tu saproti, ka nebūs tā, ka mēs divatā, tur varam, kaut gan vienmēr man tāds vecākiem jūrmalā māja, otrā stāvā, ja kas tu var tur iedzīvot, bet, protams, viens brīdis pienāk, ka tas nav vairs tev tā tava mego variants, ka tu mammīt klausies, ja visu naudu izšķiedām, būsim pie tevis. Viņa jau labprāt jau cep pankūks. Viņa jau noteikti, viņai jau stāv gatavs tās pankūks, viņa jau tik nevar sagaidīt, ka kāds brauks pie viņiem dzīvot, bet tas ir pēc tāda, ka tu saproti mūsu arī neskaidrajā pasaulē. Protams, šobrīd vispār tā kā man ir grūti noorientēties, cik droši tad ir, ka tev stāv bankā tas uzkrājums vai ne, vai tomēr tai nav jābūt korai cita veida investīcijai. Arī tā pati zeme, kas man ir mūsu ģimenei Jēkabpilī ir zeme, kur mēs esam iestādījuši kokus. Cik tas tur tie koki droši, viņi tur stāv, tā kā tas, ko mēs darām, mēs liekam uzkrājumu pēc tā procentuālā. Šeit ir vienkārši viņam jāienāk procentuāli, neviens viņu neaiztiek. Ir brīnišķīgi, ka viņš stāv pie mana vīra, jo nevienmēr man izklausās, varbūt, ka es tā ļoti tā, bet īstenībā man ir tāda baigā, es esmu baigā tāda vējas lota vispār. Tā, neko nesaprotu. Jā, jo kādreiz, varbūt šobrīd tas, ka manā dzīvē ir izgājis ārā, ka es nelietoju alkoholu, neballējos, un tad man tā personība ir pārgājusi uz to, ka es to visu to adrenalīnu, to dopamīnu un to dzīvi varu savādāk sevi izpaust vai piedzīvot, sajust, sagaršot, bet tas, ka tādai naudas atslēgai ir jāstāv pie vīra, tas gan iespējams šajā brīdī jau varētu būt, ka ja es pārvaldītu, tu vairs nebūtu tā kā iepriekš, bet es domāju, ka es impulsīvāk varētu izdomāt, kad, reku pietiks arī, ja tur 1 mēnesi viss tur ir. Pietiks arī tik, bet es pat kaut kādā brīdī, tikai vēl vienu maz braucieniņu. Reku tur taču vajag uz turieni. Bet tas, ka vienā brīdī, ka es sapratu, jo pie viņa stāv viss lielais uzņēmuma Excelis, un tad ir bijis pat viens brīdis, kur es saku, ka es redzu, ka es gribētu rekur šādi, kā to es viņam tā kā prasu. Tad man tas arī sāk vienā brīdī traucēt. Kā tas ir, ka visu laiku man tā kā jāprasa tā kā tētim vai mammai, vai var?
tomēr man prāta aizmugurē bija tā sajūta, ka paldies Dievam, ka ir viens tāds Pieaugušais jā, šajās Jā. attiecībās. Viņam pašam arī bija pārsteigums kaut kādā brīdī, ka tas man nomainījās, jo, man liekas, pēdējie 2 gadi, jā, tādi 2-3 gadi, kuros man nav tāds, klausies, braucam kaut ko, ja bez man vienalga, un tad viņam mums ir jāpaskatās. Jā. Un kaut kādās reizēs, ka viņš saprot, ka es to nesaku, tagad Kādu laiku neizteikusi. Jā, kas tā kā notiek? Jā. Protams, ir jāpieaug, ir jāsaprot, tas ir jāsajūt. Un, jā, tāpēc tas uzkrājums nāk procentuāli iekšā ar tādu domu, Super, jā. ka šis te stāv, vienkārši, lai tu zini, ka viņš tur ir drošība. Nu, labi, es apsolos pirms pēdējais jautājums, bet man tomēr ārkārtīgi interesē. Tavuprāt, nu mēs visi zinām, vajag sportot. Mēs visi zinām, lūk, nevajag dzert alkoholu. Mēs visi zinām, vajag uzkrāt. Un tas lielākoties absolūti nav par zināšanām. Tas ir par to rīcību, sākt to kaut kādu disciplīnu, sākt to kaut kādu paradumu. Kā tev šķiet, kas ir varbūt kaut kādas pāris idejas, ko tu varētu teikt no sporta, no fiziskās veselības šai te disciplīnas ieviešanai? Man nelīdz galam gribas teikt motivācijai, jo es esmu vairāk tāds sistēmas, es ticu sistēmai daudz vairāk kā tādai mirkļu iedvesmai, bet varbūt, ka tu uzskati savādāk. Kas varētu būt pāris kaut kādas idejas, ko tu redzi, kas strādā arī, varbūt tavā jomā tieši šajā te fiziskajā veselībā, uzturā, sportošanā, kas varētu pārtranslēties arī uz foršiem labiem, naudas paradumu uzsākšanu. Jo man reizēm šķiet, ka tik daudz ir tās informācijas, tad pēc tam, kā tur tehniski jau kaut kur investēt vai tehniski kaut ko darīt, bet lielākoties jau tas pirmais solis ir tas grūtākais. Jā, tas pirmais solis, kas to es arī pat vienmēr, kad es runāju par uzturu un kustību, es vispār, kamēr es līdz tam tieku, ir jau tiešām vismaz tur pagājusi viena nodarbība no 4, kas man ir online izaicinājumā ar meitenēm, tagad vienā, kamēr es vispār tieku, ko tā šķīvja likt, ir jau pagājusi stunda pat vairāk. Un finansēm, jā, arī tieši tas pats, un es arī sev atbildēju uz to jautājumu, un tad iespējams palika man tā vieglāk pieņemt to arī, ka vīram ir jābūt daudz lielākam tam drošības spilvenam, un tā citādāk veidām sarunām, tas ir atbildēt sev sākumā uz jautājumu, kāpēc? Kāpēc man ir svarīgi, ka man ir finanses tā drošība? Kāpēc man ir svarīgi būt fiziski labā formā? Kāpēc man ir svarīgi, ka man ir enerģija? Jo 2 tie jautājumi, 2 tie iemesli, kāpēc, ko cilvēki man ir atbildes, saka, ok, tu esi šeit treniņā, kas ir tas, ko tu gribi? Būt labākā formā, zaudēt svaru. Vai vairāk enerģijas? Un es saku, ok, kāpēc? Kāpēc? Mēs visi gribam labi izskatīties, mums visiem vajag enerģijas. Nē, tieši tu, kāpēc? Un ļoti, ļoti bieži ir, kad cilvēks saka, es nezinu, Instagramā tā kaut kā redzēju, ja? Vai kaut kā liekas, ka tā vajadzētu, un tad tas arī tā tikpat ātri pazūd. Es kaut kāda rekomendāta ārēja motivācija paskatījos, tā smuka bilde, vai viņa teica, ka ārprāts no aptaukošanās cilvēki mirst, Alzheimers, demence, visas tās, es to negribu, finanšu vispār var nonākt, tur es nezinu, palikt par bezpajumtnieku, to es arī negribu, tad es kaut ko darīšu. Tāda ātra ārējā motivācija un sporta psiholoģijā. Kas ātri arī pazūd. Jā. Un sporta psiholoģijā par to arī māc, kā ir ārēja motivācija, un tad ir tā iekšēja motivācija. Un es viņu saucu par kāpēc, tavs kāpēc. Un tas ir pirmais jautājums, ko katram tā kārtīgi saskaldīt un uzdot, es gribu būt labākā formā. Kāpēc? Tāpēc, ka es gribu uzvilkt mazāku izmēru. Kāpēc? Tāpēc, ka tad es jūtos pārliecinātāks par sevi. Kāpēc tu gribi būt pārliecinātāks par sevi? Tāpēc, ka tad es arī performēju darbā labāk, tad es vairāk gribu smaidīt saviem bērniem. Iespējams, kāds meklē partneri, vai ne? Kādu tu partneri vari meklēt, ka tu vispār piecelies no rīta un tu sev riebies? Ja tu sev riebies, es atvainojos, ka es tā saku, bet tas neesmu to pat izdomājis. Man tiešām cilvēki arī saka, man riebis uz sev skatīties spogulī. Tieši tas vārds riebis. Un tad, kad es lasu, jo es arī izaicinājumā meitenēm uzdodu un puišiem, kāds ir tavs mērķis, ko tu te gribi, un kad es lasu to vārdu riebis, man pat tagad arī iet tā kā... Man arī tu viņu pasaka, man pilnīgi tā kā kaut kas tur salūz iekšā. Jā. Un tas liekas, ka mums ir jātiek prom no tā, un tu tiksi no tā prom tajā brīdī, kad tu sev paprasīsi, kas mainīsies, tad, kad tev nebūs tā, ka tu uz tev skatīsies.
Jo tas, protams, sākotnēji liekas, ka grūti. Mēs arī līdz tādai tai finansu kaut kāda veida pratībai, kā mēs esam nonākuši šobrīd, tas tiešām ir bijis, tas ir bijis jāiet pa solītim uz priekšu tādā pilnīgi ticībā, ka tas šādi, tad tas ir tā pareizi. Ir tie pagrieziena punkti, kuros tie iespējams atkal atkrīt atpakaļ. Pārsolīši atpakaļ. Bet, lai tiktu vispār kaut kāda, tā ir virzība tāpat, lai mēs tiktu uz priekšu. Tu vari atklāt kaut kādu vienu savu naudas, kāpēc, kas var gan ļoti personiski neko neteikt, bet, jo es ļoti dzirdu, ko tu saki, un es domāju, arī man runājot ar dāmām individuālās vai tādās kaut kādās uzstājoties konsultācijas sarunās, šis kāpēc viņš ir ļoti mulsinošs. Jo īstenībā pilnīgi neviena no mums, mēs tur nedomājam tādās kategorijās, it kā, forši būtu tur miljons, bet tas nav nevienas mūsu kāpēc. Un kādreiz man tas bija. Es tiešām reāli teicu miljons vārdu, bet man nebija skaidrs, kāpēc tas miljons, un tad vienā brīdī šitā ir tā kaut kāda ārējā motivācija, kur nav luktas dziļāk. Kas un ja ir tas savs, kāpēc, tad tā mana pārliecība ir tāda, vismaz naudas, bet es ticu arī fiziskās veselības pasaulē vai tur uztura pasaulē. Un tad ieslēdzās tā lauva tām sievietēm. Un tad ir tā, ka viņas varbūt atnākušas un teikušas, es neko nezinu, man tas viss liekas tik ļoti sveši priekš manis, bet zinu, ka man tas jāsakārto. Un tajā brīdī, ka viņa aiziet līdz tam savam, kāpēc, tad pēc tam tehniski jau tur visu sakārties, izdomāt, cik viņi uzkrās, kur viņi ieguldīs, kur tā nauda stāvēs. Tas viss ir tur pupu mizas, jo tad parādās tā baga iekšā enerģija. Kas pasaka vienu savu kaut kādu? Vienu, un tas tik īstenībā interesanti, jo tas pirmais, kas man ienāca prātā, varētu pat nebūt tas pareizais, bet tāds viņš ienāca, tāpēc es viņu pateikšu, jo es esmu tāda balta lapa īstenībā, varbūt citreiz pat vairāk par daudz varbūt atklāta, bet es tomēr pateikšu, man ir svarīgi, ka tas mans vīrs dzīvo mierīgā. Ka viņam nav tā, ka viņš neizdeg, ka viņš par to neuztraucās. Un tad jau dienas beigās arī es jau zinu, ka man nav tādu šaubu par to, ka mēs to naudu nopelnīsim un ka es to naudu nopelnīšu. Jo tad, ja tu ej, tu to dari apzināti un tu sako līdzi, jo es arī ieguldu tajā, ka man ir bijuši gan biznesa konsultanti, vai tu saproti, ok, šeit tas nav, tad tu strateģiski pārvirzi. Ja tu kaut ko nemāki, tad tu nopērci kādu, lai viņš tev pastāsta, kā to darīt. Protams, konsultācijas. Un viss tev arī nav jāmāk vienai pašai par visu. Viss par visu. Viss par visu, ja kaut ko nezini, vienkārši paprasi. Tas man varbūt tā, bet pirmais, kas man ienāca, bija tas par to viņa to sirds mieru, jo viņš ir mierīgāks, tad arī es redzu, ka viņš dēlam dod tādu mierīgāku to sajūtu, ka mums neaugs vēl viens vīrietis, kuram ir kaut kādas tādas bailes par naudu, stress. Tā kā tas arī iet kontekstā tālāk ar to paraugu manam dēlam. Un man pašai, tas ir, es jau iepriekš tā minēju, bet es pat nezinu, kur un kā, vai man liekas, ka tā vienkārši tas ir mūsu tāds savu veidu pienākums kā cilvēkiem vienam par otru pasaulē rūpēties. Un es gribu, lai man ir tas, ka es tiešām man tāds, ka es varu, es šobrīd arī laiku pa laikam es uzstājos kaut kur bez maksas, vai arī, teiksim, man ir tās manas stundas, kurās es saprotu, es uz turieni aizbraukšu, man nekas, ka jums tur ir tikai cik tur tie eiro man tam ceļam, bet es aizbraukšu uz turieni, es runāšu, tāpēc, ka tā ir mana misija jums iedot par veselīgu dzīvesveidu, ka tu vienkārši kā cilvēks savā sirdī un veselē, kā speciālists izpildi to savu misiju, nedomājot primāri par to, ka man vajag, lai man par to samaksā. Un es esmu pat arī sapratusi, un ļoti interesanta bija pieredze biznesa kontekstā, kur mēs tagad Amerikā attīstam, jo tas, ko es daru Latvijā, man primāri nāk no tās manas vēlmes izpildīt manu misiju, un tad nauda seko. Un to es vienmēr vīram saku, saprotu tavu Excelī, cik te vajadzētu nopelnīt, bet man primāri nebūs tas, cik nopelnīt. Tad, ja būs cik nopelnīt, tam būs pilnīgi cits rezultāts, un visdrīzāk, ja tu skrien pēc tās naudas, viņi vienkārši mūk no tevis prom. Un Amerikā kaut kā neapzināti bija aizgājis pa priekšu tās, cipariski, cik mēs no šī nopelnam, mēs ieguldam tik, cik tā kā atnāk atpakaļ, un tur bija baigais tāda disonance. Un es sapratu, es kaut kā nevaru, es nevaru tajā vispār iesaistīties, ieiet. Un mums arī brainstormojot, ka mēs abi brainstormojām, runājām, es teicu, klausies, tur nav, tāpēc, ka es eju pēc tās naudas. Es ticu, ka citās kaut kādās, piemēram, nezinu, tur investējot akcijās un tā tālāk, tev nav nekāda baigā misija, tu investētais varbūt ir, nezinu, bet pārsvarā tas ir, lai nopelnītu. Ja man tā doma ir tāda, tad man nesanāk tās lietas. Un mēs nomainījām to, ka mana misija arī tur ir palīdzēt, un, protams, tam visam ir cits tāds
Citās tas kāpēc. Un tajā brīdī, ka mans tas kāpēc ir tiešām man līdz tai nierītai skaidrs, tad tas ir daudz, daudz vieglāk un vieglāk to ir darīt nekā nedarīt nekā darīt. Piemēram, ja finansēs cilvēkam būtu, ka iešu nopirkšu vēl vienu tagad tās kurpītes vēl viens, ja? Bet tev tas kāpēc, viņš tur tāds, bet tu nopirksi tās kurpītes, tas nozīmē, ka tu aizlāpīji sev kaut kādu sāpīti, tas nozīmē, ka tev būs atkal stress mēneša beigās, vai neiešu savā kontā, jā, un nepietiks kaut kam vai tam līdzīgi, un tad tev ir daudz spēcīgāk uz tiem svaru kausiem tā sajūta, ka es šo nedarīšu, tāpēc, ka es negribu, lai ir tā. Ja, es tev absolūti piekrītu. Un man liekas, tas ir tik interesanti bišķiņi sevī parakties un to misijas sajūtu un to, kāpēc atbildēt. Man tā ir ļoti līdzīga ar šo kustību bijis. Ka es vairāk kārt domāju, bet tu kā, varbūt jau viņi arī nevienam nav vajadzīgi. Ko es te ņemos, ko es te skrienu ar tiem ierakstiem un visu. Un finālā tu saproti, ka ja tev ir tas savs, kāpēc, ja tev ir ļoti spēcīga tā misijas sajūta, man liekas, kas ir tas arī labums, un kāpēc tā, vienalga, vai nauda, vai, teiksim, tā labklājība, vai tā sajūta par to drošību atnāk līdz tai misijai, jo tad, ja tā ir tā tava misija, vienā brīdī tu tur tā baigi neskaita, vai tās ir stundas, vai tu tur beigsi 5 vai 6, un tu vari pilnīgi tā kā tāds kurmīt salā ielīst par tām savām tēmām, un izkost līdz tam kaulam kaut ko varbūt tā funkcionāli, un ja tev tikai vajadzētu tā kā no A līdz B, tu pie tā B arī tā kā pamest un atstātu to. Un savukārt tur, kur ir, protams, tā misijas sajūta klāt, tur, man liekas, tu aizēji pilnīgi citā dziļumā, tu aizēji citā izpratnē, arī emocionālā izpratnē, gan par tām vajadzībām, kāpēc mēs vispār, kāpēc cilvēki grib investēt, vai kāpēc cilvēki grib domāt par to, kā viņiem labāk sevi uzturēt formā, tā kā es tev absolūti piekrītu, un tur vienmēr tāds interesants. Un man liekas, ka tas, kā tu raksturoji to jūsu pārmaiņas, ir brīnišķīgi, ka varbūt tevi no tādas tikai tās pilnīgās misijas sajūtas, ka tavs vīrs izklausās ik pa laikam, tev aicina atcerēties, ka par to drīkst arī paprasīt naudu un adekvātu naudu, tā lai tas sajiet kopā ar to, kad arī tu vari ar šo misiju, ar to, ko tev tas dieviņš ir iedevis arī īstenībā, tad forši pelnīt. Labi, man tev būtu vēl tik daudz jautājumu, bet man jāsaka, ka mēs ejam uz to noslēgumu daļu tam podkastam. Man ļoti patīk, kad vienā no pirmajām atbildēm tu jau pieminēji vairāk naudas. Es pilnīgi tā sadzirdēju, likās. Ļoti forši, cik jauki. Bet ja tev būtu jāiedod, tā podkāsta noslēguma ceļa maizītes jautājums ir tas, ja kāds mūs klausās un domā, hei, tas, ko Madara stāsta, makes sense, es gribu par to domāt. Kāda būtu tā tava ceļa maizīte, ko tu gribētu atstāt kādam, kas domā, jā, es arī gribētu padomāt par vairāk naudas? Jā, noteikti paskatīties tai patiesībai acīs, kā ir šobrīd. Nekad nelikt tās strausi, ir pat psiholoģijā tas princips, tas strausa princips, ka iebāz galvu, vai ne, zemē, vai arī tā skārleta no vējiem līdz, par ko es domāšu rīt. Tas jau it kā ir skaisti, bet ja tu jūties ar to mierā, bet visdrīzāk tu nejūties mierā. Tad vienkārši paņemt un tiešām izprintēt tos savus bankas izrakstus. Tā īstenībā sākumā mēs arī darījām. Jā, tā arī bija nevis čeki kā tagad, bet tad bija bankas izraksti mēneša beigās, kuros tu tā kā atzīmē ar dažādām krāsām. Šis ir bijis pārtikā. Un tad tu saskaiti, man liekas, es arī ar vienu draudzeni par šo runāju. Gada sākumā vai kaut kad, kad es saku, jā, atkal parēķināju, decembrī baigi daudz aizgāja tai pārtikā, skatījos kaut kādu 1100 eiro bija pārtikā, jo mums ir uzlikts, ka tie ir 600, tagad es esmu pacēlus uz 700 eiro bez PVN pārtikas budžets, jā, bez PVN tas zarīgi un ārā ešana, tad viņi tur ar tur tā kā iet uz tādiem tur 300 vai 400 eiro, skatoties no tās, es neliedzu, ka es zinu, ka man ir aizņemta diena, es paēdīšu ārā, es paēdīšu labu ēdienu, tāpēc, ka tas ir primāri, lai es būtu vesela un man būtu enerģija. Un es saku, viņi 1000 eiro būtu tik daudz. Es saku, jā, cik tev ir, ja tu tā vari? Viņi tā, es nezinu, bet 1000 taču nav. Tā, jā, labi, forši, ka jūs tā varat, un viņai 2 bērni, es domāju, labi. Un pēc laiciņa klausies, ārprāt, es kaut kā tā nebiju piefiksējusi, jo man čeki man nav tik daudz, bet viņi jau nekrāja tos čekus, jā. Bet tā, kad tu izprintē ārā un sazīmē, liekas, kur tad tas viss ir? Tas ir tas tipiskākais, ko mēs gan februāra finanšu gavēnī šogad ar visām sekotājiem ejot cauri, gan arī individuāli. Tas brīdis, kad tu tā pa īstam tam maciņam acīs paskaties, un pārtika ir tieši kā tu stāsti šo epizodu ar savu draudzeni, es teiktu, gan arī katrā tikšanās reizē. Vai nu tie ir izprintētie čeki, vai nu tu paskaties tur kādā aplikācijā, vai tev ir tas mans budžets, tas bumbulītis, un tu pēkšņi ieraugi to ciparu, un tu saproti, nē, tas tomēr nav ok. Tā kā tas nav ok, jā.
Jā, tas būtu noteikti mans Tā ieteikums. godīgi paskatīties, Tā kur, godīgi. kur un ja tu tas ir esi. tādas fiziskās formas kontekstā, noņemt no tā spoguļa to segunos vai pielikt to spoguļu atpakaļ un paskatīties pirmkārt sev sejā un caur tādu mīlestību uz sevi, jo neskatīties sev, tur saka meitenes, man te tie peļu vēderi un tad tas celulīts un tā riepa un ja mēs ar tādu nemīlestību un tādu kaut kādu sodu pret sevi, tāpēc mēs arī tajās diētās iekrītam, tāpēc, ka es sevi sodīšu, es gribu, un mēs arī parakstāmies uz drastiskām diētām, tāpēc, ka man liekas, ka tikai sevi ierobežojot un sodot, es varu kaut ko darīt, un dabūt, iespējams, finansēs tas pats, viss es vairs neko netērēšu tagad, un tu sevi tā kā sodi. Un tad tas super ātri beidzās. Tas super ātri beidzās, un tas ir līdzīgi, kā es vienmēr saku, tā kā pret tādu mīļāko, labāko draugu vai tiem, kam ir bērni, pret savu bērnu. Tu viņam neteiksi, hei, jau reku riepa izaugusi, vai nezinu, kāds tu tur esi tāds un nolaidīgs sliņķis. Padomājam tos visus vārdus, ko mēs tā kā sev sakam, un tad mēs to teiktu tam otram. Paliek tā bišķiņ, nejauki. Un ar tādu mīlestību pret sevi, bet tai pašā laikā ar ļoti patiesu to skatu, šodien es nolēmju, es kārtīgi paskatīšos, kas notiek manās finansēs. Šodien es nolēmu, es kārtīgi paskatīšos, kas notiek ar manu svaru, kas notiek ar manu veselību. Es aizēju pie ārsta, vienmēr aicinu aizējam pie tā ārsta, nododam tās analīzes. Jo tie veselības rādītāji ir arvien sliktāki un sliktāki. Jauniem cilvēkiem ir tādas lietas, kuras liekas, tepat manai 85-gadīgajai vecājai nav tādi tie slēdzieni. Un tad tā kārtīgi visu pamazām šķetināt, jo tā kā es minēju par tām 6 dimensijām, viss ir savstarpēji saistīts un ir labā ziņa sākot risināt vienu, arī to fizisko aspektu. Tas viss cits nāk, vai ne? Tā 6. bija attiecības. Tas bija, tā 6. prizma. Un, protams, ja tu esi vienā kaut kur nelaimīgs vai pat 3 no tām, tad tās pārējās tur vilksies līdzi. Tāpēc būt pret sevi iecietīgām, bet praktiskam, nevis dzīvot, gan jau sajies. Bet tā patīkties skaidri. Paldies tev ļoti mīļš par šo sarunu. Paldies tev. Man tas ir bijis tiešām, tu mani sasildīji un man tas atgādināja par sarunā ar Ilzu Medni. Mēs nokoinojām vai piefiksējām tādu terminu mīļās rūpes. Un man tas liekas ļoti forši tieši tas, ko tu saki, kā mēs varētu ar sevi vairāk runāt, tā kā ar tādu mīļu draugu. Un tad, kad to valodu ievies, tad jau paliek arī vieglāk sev kaut kā piedot. Skaidrs, ka mēs visi esam kļūdījušies, skaidrs, ka mēs visi kaut ko esam nevienmēr izdarījuši tik precīzi pareizi, bet varbūt šodien ir tā diena, kad caur mīļajām rūpēm sāk kaut ko darīt priekš sevis mazliet foršāk. Paldies tev liels! Un paldies tev, ka tu runā par tēmu tādu kā naudu, jo brīžiem man bija nērti, piemēram, teikt, man tās privāta skolā mācās, vai ne, un es te pafinansēju visu, jo mēs neesam pieraduši varbūt teikt arī, ka mums kaut kādos brīžos kaut kas ir labi, jo šķiet pasarg Dievs, tur labāk, vai pa naudu vispār nevajag runāt, vai kur tur pieminēt tādas vai šādas lietas, un tas pats ir par sevi labu teikt. Tas izklausās, tu tāds iedomīgs vai ne, tagad es skatīšos sev spoglī un domāšu, kāds es tur tagad brīnišķīgs, bet ir tā atšķirība starp iedomību iespējams, kaut gan es nekad man neliekās, ja cilvēks ir pārlieku par sevi pārliecināts, man pat liekas, cik skaisti, sevi tik ļoti mīli, Protams, ja viņam nav tur fonā tāda zema pārliecība, viņš kaut ko maskē, bet tāpat, ka tu par sevi esi pārliecināts un tu par sevi saki labi, tu saki, kā tev izdodas, un es katram novēlu tādu iespējams draugu grupu, kura tev atbalsta tajā, ka tu vari teikt, hei, nevis, oi, kā šodien tur slikti viss, bet hei, man tik krūti šodien veicās, un man tādas ir draudzeņu grupas, ar kurām man ir tāds prieks, ka tā ir, un forši, ka tu runā reāli par naudu. Tā lieta kāds it kā tabū, ka nevajadzētu. Tā joprojām ir tabū. Man ļoti patika Katrīna Puriņa, viņa ļoti forši ierakstīja vienu arī sociālos medijos vienu postu, kur viņa teica, ka viņai reizēm šķiet, un viņa ir profesionāls ginekologs, man liekas, arī dzemdību speciālists, ka ir daudz grūtāk sākt runāt par naudu, nekā aiziet pie ginekologa. Un kaut kur tas joprojām tā ir, un es domāju, ka, lūk, ja tu runāji par misiju, tad to es sajūtu ļoti kā šo te savu misiju, sākt par to runāt, un nevis ar kaut kādu pašmērķi, ka rīt mums tur jābūt bagātām, un tur visām jāvelk kaut kāda zīmola, tur, es nezinu, jakas, kurps vai vēl kaut kas cits, bet drīzāk, lai izņemtu tās bailes un to sajūtu, kas man visvairāk vienmēr tā kā skumdina, bet es arī to ļoti labi saprotu, to sajūtu par kaut kādu neadekvātumu, kas tad es esmu, es taču nedaru pietiekami un tā, un, lai to glopu mazliet iedotu, jo man liekas, ka tā būtībā jau tās rutīnas ap to naudu, viņas ir
īstenībā tādas, kas ir jāizdara, viņas nemaz tik sarežģītas nav. Tāpat kā par veselīgu Jā, dzīvesveidu. bet tur visi tie slānīši, tie tevis pieminētie, kāpēc es nesāku, kāpēc es pa īstam, no kā es pa īstam baidos, kas ir tas, kas mani attur. Es teiktu, tas ir tas lielākais, tas pagrieziena punkts, un man liekas, ka to drusciņu pašķitrināt. Un tajā, Madara, kas man liekas tik ārkārtīgi interesanti, tur mēs varam būt super atšķirīgas, bet tajā korītē, ja tajā tādā pašā kodoliņā, tās vajadzības mums ir īstenībā ļoti līdzīgas. Un citreiz, ka man dāmas uzrakstīja, viņas noklausījās kādu no epizodēm, un ka varēja paspoguļoties tajās sajūtās, ieraudzīt sevi tur un saprast, reizēm, zini, tev ir tā, vēl kādam tā ir, bet rekā viņš paņēma 1, 2, 3 rīku pa vienam solītim, paķeparojās ārā, atrada kaut kādu ceļu, iztaisnoja to muguru, atrada veidu, kā to izdarīt. Tā kā šī ir liela misija, šī ir forša misija, un vēlreiz paldies tev, ka tu atnāci un piekriti šo sarunu. Paldies, ka noklausījāties. Tā.